Daugavas krāsmā Mūkusalas ielā norobežo aptuveni 60 gadu vecas margas ar elementiem, kuros attēlots padomi laika simboli. Krāsmalas stiprinājumu izbūvēt 1961. Gadā un veicot ekspertīzes secināts, ka tie ir sliktā vai pat kritiskā stāvoklī, kas tuvāko gadu laikā var izraisīt bīstamus krāsmalas bojājumus un iegrovumus. Osmā no dzelzceļa tilta līdz AB dambim sirpes un āmurs attēlots 46 elementos un šonedēļ sākta to demontāžu. Vecās margas tiks izmantotas vēlreiz, tiks izgriezts ārā šis te sirpes un āmurs. Un aizstāts ar saulīti, kas jau ir redzama. Atjaunojot promenādi, būs jau cits skats, margas būs atjaunotas, noņemta rūsas kārta, tiks apstrādāts ar pretkorozijas materiāliem un līdz ar to varēs atkal priecēt rīdzniekus. Šomēnes tiks sākts nozīmīgākais un tehniski sarežģītākais projekta posms – krāsmalas nostiprināšana, jo būvdarbi jāveic gan uz sauszemes, gan ūdens daļā. Savukārt daļa no demontētajiem simboliem nonāks Latvijas okupācijas muzeja krājumā. Elementiem, kurus mēs iekļausim krājumā, un konkrēti tās ir vidus daļas no margām, tas aplītis, kurā ir atveidots sirpis, āmurs un labības vārpes. Tādus aplīšus šos elementus esam paredzējuši iekļaut mūsu muzeja krājumā pavisam trīs. Mūkusalas promenādes pārbūve ir viens no lielākajiem Rīgas pašvaldības investīciju projektiem, kur ietveros paredzēts rekonstruēt Mūkusalas ielas krasmalu 2,5 km garumā un izbūvēt labiekārtotu promenādi. Būvdarbu laikā paredzēts nostiprināt Daugavas krasmalu, izbūvēt drošu gājēju un velo infrastruktūru, tajā skaitā gājēju pārēju zem akmens tilta. Promenādes pārbūve plānots pabeigt līdz 2025. Gada novembra beigām, bet vēl līdz tam būvdarbu vietā piekļo Daugavā ir norobežota un nerada draudus apkārtējiem. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.